Tveicīgs rīts, jo gaisa temperatūra daudz vietu nav bijusi zemāka par 20 grādiem. Savukārt negaisa mākoņi, kas plosījās Kurzemē naktī, nu jau ir izsīkuši. Un tikai dažviet Kurzemē pavisam nedaudz līņām. Dienas gaitā negaisa atjaunosies. Valsts centrālajā daļā īslaicīgas lietusgāzes ar pērkonu negaisu, bet stiprākie negaisa valsts austrumos. Vēlā pēcpusdienā un vakarā un spēkā Latvijā, tātad Latvijas centrālajā un austrumu daļā oranžais brīdis. Rīdinājums par iespējamiem stipriem negaisiem austrumos, tātad lokāli negaiss var atnest gan vētru, gan arī lielgraudu krusu, bet, protams, stihija neskars visu Latviju vai visu Vidzem Latgali šie negaisi, kā parasti spēcīgi ir ļoti nelielos apvidos. Un gaisa temperatūra Kurzemē šodien sasniegs vairs tikai 18-19 grādus, līdzīgi kāds ir šobrīd, dienas gaitā siltāks nekļūs, valsts vidienē līdz dienas vidum 23-25 grādu un pēcpusdienā arī kļūs vēsāks, bet Austrumos vēl līdz 28-32 grādiem un tikai pēc negaisa vakarpusē temperatūra strauji pazemināsies. Arī Rīgā vēl tuvākās stundas bez lietus, bet dienas vidū iespējams gan īslaicīgas lietusgāzes, gan negaisas, bet galvaspilsētā stipra negaisa risks ir mazāks nekā valsts austrumos. Temperatūra pusdienlaiku pakāpsies līdz 25 grādiem, bet pēcpusdienā un vakarā pazemināsies. Ap 9 vakarā vairs tikai 18 grādi un turpmākajās dienās, kā jau teicu, iestāsies mērens siltums ar gaisa temperatūru naktīs 9-15 grādu robežās, pēcpusdienās 17-24 grādi, ik pa laikam vietām īslaicīgi uzlīs.